Tikmēr šodien visā Latvijā notika dažādi piemiņas pasākumi, atceres pasākumi par godu Ukrainas drosmei un Ukrainas pretstāvei. Rīgas centrā pie brīvības pieminekļa šodien emocijas līdzīgas kara pirmajās dienās sajustajām. Gan spīts, gan dusmas, arī bezspēcība, bet pāri visam milzu apņēmība sargāt brīvību un palīdzēt Ukrainai. No putnu lidojuma virs brīvības iekrāsojās laukums zili dzeltenā karoga krāsās, jo akcija Ukrainas atbalstam pulcēja tūkstošus. Plašāk par to Aija Kinca. Kara kadri, kas liek asarām ritēt, himnas vārdi, kas dod ticību uzvarai. Mums šodien ir ļoti dzīva vēstures stunda. Mēs esam no Rīgas Ziepniekkalna vidusskolas. Klasē mācās divas kara bēgļu meitenes, kuras šodien ir te kopā ar visiem. Ir kara gada diena, un mēs pat apraudājāmies, jo ir ļoti aizkustinoši. Kā Latvija jūs ir uzņēmusi? Labi. Kā jūs viņām palīdzat? Tūkojam. Dažreiz, ja piemēram kaut kas notiek, samīļot. Mums ir jārāda pasaulē un Latvijai, ka Ukrainai ir vajadzīgs mūsu atbalsts, un mēs varam šādi parādīt to, ka mums rūp. Svarīgi cīnīties par brīvību, atgādināt visiem, un Ukraina arī ir daļa no mums, un mēs esam daļa no Ukrainas. Franklina pirmais dzīves gads aizritēja kara zīmē. Viņam ir tieši tikpat, cik karam. Tas, ka tu audzini dēlu, jo tu saproti, ka... It kā mātes sirds saka, nekad mūžā negribētu palaist, bet no otras puses gribas, lai izaug tāds, kuram gribas aizstāvēt to savu valsti. Starp tūkstošiem arī graudiņu ģimene. Ēriks aprecējis ukrainieti Annu. Ukraiņi nekad nebūs vergi Krievijam. Nē, nekad. Pēc viss, kas ir redzēts un piedzīvots par šo gadu, tās emocijas un sajūtas jau ir notrolinājušās, bet šeit stāvot, Ir kā pirmajā dienā. Ja, protams, šovakar kārtējais konvojs brauc palīgā, nekas jau vēl nav beidzies. Es kā vienmēr pozitīvi domājošs un cerību pilns ticu, ka šogad šis kars beigsies. Zili dzeltena ziedu villaine paliek sildīt mūsu brīvības pieminekļa pakāji. Akmenī iekalts tēvzemei un brīvībai. Nav vairāk, ko piebilst. Aija Kīnca, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.